sportiskais azarts un sacensības gars tāds pats, tikai bez riska veselībai un drošībai. To kā viena no priekšrocībām savam vaļaspriekam automodelismam min Baltijas valstu čempionāta radio vadāmiem modeļiem dalībnieki, kas nedēļas nogalē pulcējās Limbažu pagastā. Sacensībās piedalījās ap 100 dalībnieku no 5 valstīm un plašāk Vidzemes televīzijas kolēģi. Ātrums lecien pār tramplīniem, motoru rūkoņu un putekļu vērpetes, viss kā īstās auto sacīkstēs tikai mēroga citi, gan trasē, gan automašīnām. Dalībnieki savstarpēji sacenšas dažādās klasēs. Mašīnu modeļi ir gan ar iekšdedzes dzinējiem, gan elektromotoriem, dažādu veidu piedziņu. Šis ir vislētākais veids, kā iegūt tādu adrenalīnu devu, sajūtu braucot. Varbūt arī gribētu braukt ar īstu sacīkšu mašīnu, taču tas ir daudz dārgāk un arī daudz bīstamāk. Šāda tā joprojām ir sacensība, izaicinājums pārspēt citus, tāpēc mums tas patīk. Lai arī Baltijas kausa radio vadāmajiem automodeļiem rīkotājs šogad bija Igaunija, Limbažu pusē sacensības notika, jo kaimiņu valstī nesot tik labas trases, kas līdzīgs vēl tikai topot. Trases saimnieks stāsta, ka to izbūvējis pirms 4 gadiem, jo ar automodelismu aizraus jau kopš bērnības. Ja tev ir sava trase, tu vari automātiski uzstādīt nedaudz labāks rezultāts, jo tu vari gan trenēties un gan arī pazīst katru līkumu, jo tu esi pats viņu uztaisīs ar pats lāpstu un visu tur satīrīs. Dalībnieks stāsta vēl viens ieguvums, ko dod nodarbošanās ar automodelismu, ir teicamas tehniskās zināšanas. Ir jāskrūvē, jāregulē, jāsaprot, kā viss darbojas. Man tas ļoti patīk, varbūt pat vairāk nekā pati braukšana pa trasi. Daudz laika pavadu gatavojot savu modeli, lai tas būtu lieliskā braukšanas kārtībā. Brauc gan mans tēvs, gan sieva, arī viņiem esmu galvenais mehāniķis. Viņiem atliek tikai braukt. Automodelisms nereti ir visas ģimenes hobijs. Tēvi interesē dēlus un tā kļūst par kopīgu nodarbi. Tā ir arī Haraldam un Kristaram no Dobeles puses. Kristars esot galvenais braucējs, savukārt tētis vairāk rūpējas par modeļu gatavību startam. Vēl pirms pāris gadiem es no tādus cilvēkus, kādus tagad izdevās minēt, neturēju pat vispār gan līdz. Tu jūti jau, ka tev arī tomēr tas līmenis pašam arī aug. Jā, auga katru gadu paliek bišķi ātrāk. Jau viņa pirmais sāka no mums abiem tā kā patīk. Bērnības sapnis laikam kaut kāds neizsapņos pa mašīnām. Forši, var sacensties, var... Ir gan adrenalīns, var gan paskrūvēt. Labi, paskrūvēt man tas nav tas hobijs, bet arī var. Sacensību kopvērtējumā uzvaras laurus pārsvarā plūc lietuvieši un igauņi, bet pa kausam tik arī Latvijas braucējiem. Nākamgad Baltijas čempionāta rīkotāja valsts būs Lietuva. Aiga Vendeliņa Ēķe, Emats Mazakovskis, Vidzemes televīzija.